Kravas mašīnās krauj transformatorus, kas savulaik strādājuši uzņēmumā Rīgas ūdens. Transformatori ir no 2,5 līdz pat vairāk nekā 3 tonnām smagi, kas nozīmē, svara dēļ tos nevar salikt vienā furgonā. Transformatori tagad no Rīgas mēros ceļu uz Ukrainas pilsētu Černihivu. Diemžēl, bet tuvojas vēl viena augstā sezona kara laikā, un visi, kas dzīvo Ukrainā, periodos, kad nav enerģijas, saprot, cik šis resurs mums visiem nozīmīgs. Tas man atgādina tos laikus, kad mēs dienā meklējām transformatorus, kam trāpījuši Irānas Krievijas droni. Un tas bija ļoti sarežģīti, jo neviens tolaik nebija paredzējis, ka modernajā karā cīnīsies nevis armija pret armiju, bet armija pret civiliedzīvotājiem. Tāpat uz Černihivas apgabalu dosies arī 6 Rīgas pašvaldības vieglās automašīnas, savukārt uz Hersonu 60 datoru komplekti. Automobīļi un arī datori, ko šobrīd Rīgas domes ziedo Ukrainai, ir, protams, mūsu pašvaldības lietotās lietas, taču labā tehniskā kārtībā, lai tās varētu turpināt savu otro dzīvi Ukrainā. Ziedojušas arī citas pašvaldības. Piemēram, šajā konkrētajā sūtījumā uz Ukrainu dosies arī ugunsdzēsēju auto no saldus. Elektrotehniku, ēdienu, apģērbu un vēl daudz ko citu ziedojuši arī citi. Šodien no šajiem startēs 2 mašīnas, plus vēl ies Rīgas domas ziedotās automašīnas, kas iet uz Ukrainu. Un, kā es teicu, arī tā ugunsdzēsēja automašīna tiks iekrauta iekšā un vēl busiņš ar mantām. Tā ka ir vēl lietas, ko es pat te visu nenosaukšu tiešām, ka pilns tas viss. Neskatoties uz šo apjomīgo ziedojumu, labdarības biedrības pārstāvis norāda, ka kopumā sabiedrībā ziedošanas ziņā esot manāms pagurums. Tomēr viņš aicina atcerēties, ka karš vēl nav beidzies un šī palīdzība joprojām ir ļoti vajadzīga. Krišs Kairis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.